Vislabākie tintes kārtiģi Rīgā ar sarkanajos iepakojumos ar palielināto kapacitāti. Daži ļoti labi konkurenti, kuri arī šos tirgo, kuri apzinās, cik viņi ir labi, piedāvā jūtami dārgāku cenu. Pie mums ABC servisā var dabūt gandrīz vai pa pusi cenu. Kā arī ir tādas multipakas ar lielu kartuču daudzumu. Un daudzi tādus nemaz netirgo, jo klientiem sanāk tā kā pārāk izdevīgi. Mums, protams, viņi ir. Tas izskatās šādi.